Labvakar, RTV skatītāji! Klāt ir sestdienas vakars un to, kā tad pagājusi šī nedēļa, mēs jums parādīsim turpmākās pusstundas laikā. Mans vārds ir Solvita Stara un jūs ekrānos raidījums Nedēļa Latvijā. Aizvadītajā nedēļā Valkas novada Lugažos divstāvu dzīvojamā mājā notika gāzes eksplozija. Sprādzienu izraisīja gāzes noplūde, kas radās vienā no četriem mājas dzīvokļiem. Gāzes eksplozija ir notikusi otrajā stāvā vienā no četriem ēkas dzīvokļiem. Brīdī, kad ierodamies, notiek ēkas apsekošana. Jau šobrīd ir zināms, ka dzīvoklī, kur notika sprādziens, dzīvot nevarēs. Dzīvokļu saimniekam būs atļauts ierasties pēc savām mantām. No ēkas iznesti gāzes baloni. Arī tas balons, no kura radusies gāzes noplūde, kā rezultātā notika eksplozija. Šis ir tā, ka te gāze gājusi garam. Jā. Un acīm redzot, es varu secināt, ka vienkārši tad ir vai nu iestākt elektrību slēdzību, kad pārslēdz dirkstele, vai viņš varbūt kaut ko vēl ir darījis ar uzpīpēs vai kaut ko. Dzīvokļa saimnieks pēc sprādziena stāstīs, ka centies gāzes balonu nomainīt, jo šis esot tukšs. Acīm redzot, tas nav bijis noslēgts. Veicot gāzes reduktoru atvienošanu no balona, gāze ir izplūdusi. Trakākais ir bīstamība, bet pašlaik ir ap māju riņķī staigā. Šitais apmūrējums ir racists, ja. Var redzēt, ka pilnīgi tā siena ir izliekusies. Tā ir tas ir apmūrējums. Tā māja pati karkas stāv tai gan izvai vietā, tie ir 3 cm, kas tur pagājuši, pati māja, kas nesošais karkas. Nu viņš jāpārmūrē acīm, bet jājauc noslīdz pirmā stāva līmenim, apmūrējums un jāpārmūrē. Cilvēki bija uz ielas, bez drēbēm, pārbijušies visi. Un kā tu jūs pati jūties pēc tās vakardienas? Man vakardienas likt. Taisījos iet uz televizoru slēgtā. Tāds blīķis bija. Un tur tas butinis, kas tur ir pretī, tam krampīs bija skrits. Tā otra kaimiņa saka, ka sauksim policiju. Nē, viņš nē, viss. Un tā mēs iegājāmies ar šito te āboliņu kā izsaucām. Kā mēs saspiec piedāt, tik daudz ciparu ar rokas, rīcais bailēm ar. Un man šie uguni viņi pasaka, jāiet no mājas, vai man sunīts iekšies, meklēja to suni. Un kā nāk suniem pakaļ, tā skatos jau pa lolaiku nokritis jau. Valkas novadā notikušā gāzes sprādziena iemeslus izmeklē valsts policija, bet visticamāk, ka to izraisīja neprasmīga rīcība nomainot gāzes balonus. Ugunsdzēsības un glābšanas dienestā vērtē, ka pēdējos 2-3 gados aizvien vairāk ir negadījumi, kas saistīti ar tautā tā sauktos sarkano gāzes balonu eksploatāciju un ar to, ka mājsaimniecībās trūkst kontroli šīm gāzes iekārtām. Un tematu vēl turpinās Gunta Matisona Vidzemes televīzija. Notikušā iemesls vēl izmeklē valsts policija, bet zinājumi tā tad ir, ka dzīvokļa saimnieks ir mēģinājis pats nomainīt gāzes balonu. Bet Valkas novadā notikusi eksplozija nebūtu nav redz gadījums. Pirms kādu laiku līdzīgs sprādziens bija arī kādā privātmājā Valmierā. Un arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā vērtē, ka pēdējos 2-3 gadus ir palielinājušies pieteikumi par dažādām avārijas situācijām saistībā ar gāzi. Aizvien biežāk ir situācijas, kad valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests saņem informāciju par dažādiem negadījumiem vai aizdomām par tiem, kas saistīti ir ar dažādām propānu butānu šīs te, kā tautā saka, balonu gāzes negadījums. Un jāatzīst, jā, ka šī sistēma acīm redzot tomēr piedzīvo kaut kādu savu diezgan strauju lejupslīdi, drošības ziņā, tehniskā ziņā, ir vainu nolietoti galīgi šī sistēma. Vai arī cilvēki īsti nemāk viņu rīkoties un jāatdzīst gan, kad neviens īsti viņus nav mācījis to rīkoties. Kā vērtē ugunsdzēsības un glābšanas dienestā, viena no problēmām ir tā, ka tautā tās sauktos sarkanos gāzes balonus katrs var brīvi nopirkt degvielas uzpildes stacijās vai veikalā. Un arī to uzstādīšana ir katra paša ziņā. Tie, kas var atcerēties no tāliem padomlaikiem, kādā veidā tad notiek šīs te propānu brutānu gāzes balonu, gāzes plīšu, apsekošana, gāzes balona maiņa, montāža, demontāža. To darīja speciālists, kas atveda katram uz māju šo te balonu. Viņi arī pārskatīja mazliet šo te gāzes plīti, pareizi pievienoja, pārbaudīja, vai nav sūces. Skrastiņš arī vērtē, ka ir arī ielgusi stīvēšanās par to, vai nevajadzētu aizliegt šo gāzes balonu eksploatāciju. Jo bija jau iecer tos izņemt līdz 2017. Gada nogalei. Nu, visu laiku ir šī te sociālā lieta, jo, saprot, pietiekami liels cilvēku skaits joprojām turpina to lietot. Un no viņa puses ir tas spiediens pret to, ka nu, viņiem nav, vai, nu, grūti pateikt, nav, vai viņi negrib atrast alternatīvu vai kā. Un visu laiku šī spiediena priekšā politiķi piekāpjās un atkal pagarina šīs situācija. Bet, nu,
viņi paliek aizvien draudīgāk, un vai tiešām mums ir jāsagaida kādreiz tiešām ļoti liela nelaime, lai no tā drastiski to visu vērstu par labu. Varbūt, ka tomēr mēs varam atrast laicīgi civilizētu un normālu risinājumu. Pēc ugunsdzēsēju novērojumiem neviena institūcija tā pilnībā jau nekontrolē nevien gāzes balonu uzstādīšanu, bet arī to, kādā situācijā ir gāzes plīts. Un, protams, vēl viens iemesls jau ir arī pašu cilvēku pārdroša un neprasmīga rīcība. Un arī nākamais stāsts būs par drošību mājokļos. Ir palicis nepilns gads līdz tam brīdim, kad katrā mājoklī, arī jūsējā, obligāti jābūt uzstādītam dūmu detektoram. Ugunsdrošības noteikumi nosaka, ka sākot ar 2020. gada 1. janvāri, autonomie dūmu detektori būs obligāti jāuzstāda visās privātmājās un dzīvokļos, ja vien tie nav aprīkoti ar automātisku ugunsgrēku atklāšanas un trauksmes signalizācijas sistēmu. Vairāk par šo tematu stāstīs Vidusdaugavas televīzija. Analizējot valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta statistiku par ugunsgrēkiem dzīvojamās mājās, var secināt, ka lielākā daļa cilvēku ugunsgrēkos gājuši bojā nevis no fiziskiem apdegumiem, bet gan no saindēšanās ar dūmiem. Vienkāršākais tehniskais risinājums ir uzstādīt mājoklī autonomo dūmu detektoru. Ugunsdzēsēju glābēji diemžēl novēro to, ka ļoti daudzos pēdējā laika ugunsgrēkos, ja mājoklī būtu bijis uzstādīts dūmu detektors, tad mēs iztiktu bez traģiskām sekām, ja cilvēki būtu paspējuši izglābties. Piemēram, nesenais gadījums, kas arī bija Jēkabpilī, kur dega dzīvoklis divstāvu mājā. Ja būtu bijis dūmu detektors, tad cilvēki jau laicīgāk būtu pamanījuši un būtu paši evakuējušies pirms ugunsdzēsēju glābēju ierašanā. Ugunsgrēks izplatās ļoti ātri un īpaši situācijās, kad cilvēki guļ, nelaime tiek pamanīta pārāk vēlu. Dūma detektors ir ierīce, kas par telpā izveidojušo sadūmojumu brīdina ar spalgu aptuveni 80 decibelu skaļu skaņas signālu. Mājokļos ar malkas apkuri ļoti bieži ugunsgrēki izceļas kurinot krāsni vai plīti un neievērojot visus ugunsdrošības noteikumus. Nereti apkuras iekārtas tiek kurinātas vakaros, un tad uguns nelaimes bieži izceļas laikā, kad mājokļa iemītnieki guļ. No 2020. gada 1. janvāra dūmu detektors katrā mājoklī, tā būs obligāta prasība. Detektorus var iegādāties elektropreču un specializētos ugunsdrošības aprīkojuma veikalos. Minimālā prasība ir viens dūmu detektors uz dzīvokli, bet vislabāk būtu ar dūmu detektoriem aprīkot katru telpu, kurā uzturas mājokļa iemītnieki, izņemot vannas, istabu, tualeti un virtuvi. Dūmu detektoru nav ieteicams uzstādīt virtuvē vai vannas istabā, jo tas var nostrādāt arī uz ūdens tvaika. Bet tas ieteicamais būtu tātad katrā mājas stāvā, vismaz katrā guļam istabā, bet arī ļoti vērtīgs viņš ir dzīvojamās telpās. Liepājas reģionālajā slimnīcā tikmēr veikta Latvijā pēdējos gadu desmitos vairs tikpat kā nepraktizēta veida operācija, kur divi ķirurgi no amputācijas mēģināja glābt kādas 50 gadus vecas sievietes kāju. Plašāk nākamajā sižetā, bet brīdinām, ka varbūt arī nepatīkami skati. Liepājas reģionālās slimnīcas ķirurgi ortopēdi neslēp kaptuveni 50 gadus vecās sievietes apakšstilba kauls pēc vaļējā lūzuma un brūcei iekļūšās infekcijas bija guvis tik plašas bojājumus, ka visvienkāršāk būtu bijis kāju amputēt. Tomēr tad ārsti atcerējušies par slimnīcas pagrabā novietoto jau daudzus gadus vairs neizmantoto Ilizārova aparātu un nolēmuši ar tā palīdzību pakāpeniski izstiept atlikušo veselo kaulu par aptuveni 10 cm, tā lai tas pilnībā aizstāda bojāto izoperēto vietu. Uz kājas amputāciju var aiziet vienmēr. Tas ir tā kā pēdējais pacienti. Ir ļoti līdzistīgi, viņa vēlās, lai viņai būtu viņas kāja, un mēs viņai mēģināsim līdzēt. Ilizārava aparāta ekstremitāšu kaulu stiepšanai un pagarināšanai medicīna aktīvi izmantoja pagājušā gadsimta 60. un 70. gados. Tā darbības princips ir tāds, ka vispirms izoperē kaula bojāto daļu un pie veselās caur rādu un audiem piestiprina aparāta skrūves. Kaulam saaugot skrūves tiek lēnām griestas, pastiepjot dzīstošo kaulu par aptuveni 1 mm dienā. Attīstoties implantu jomā Ilizārava aparāta Latvijā lietoja arvien retāk un, kā zina stāstīt ķirurgs Agris Mertens, tagad topošajiem ārstiem par to vairs pat nemāca, lai gan par etam ir pacienti, kuriem vispiemērotākā būtu tieši šī metode.
nevienu citu metodi, kas varētu reģenerēt tik lielu kaulu masu, mēs nezinām. Un tāpēc nācās iet lejā uz pagrabu, meklēt vecos aparātus, sākt stelēt viņus. Es gatavos apmēram nedēļu tikai uz aparātu montāžu, aparātu detaļu atrašana, viņas salikšana. Es braucu speciāli pie pacientus uz mājām, lai mēs varētu vēl precīzāk saprast, kur tam aparātam jāstāv, cik garam viņam jābūt un kādās pozīcijās. Ilizārava aparāts pacientei ap kāju būs jānēsā vismaz pusgadu. Ārste zina teikt, ka kaulu pagarināšana nesot sāpīga, bet cik veiksmīgs būs rezultāts, varēs novērtēt tikai pēc kāda laika. Ines Ķester, Elis Puķevičs, TV Kurzeme. Un par medicīnu arī turpināsim. Nu jau gadu darba nespējas lapas un medikamentu receptes tiek izsniegtas elektroniski e-veselības sistēmā. Gada laikā sistēma kļūsi ātrāk un ērtāka, tā atzīst paši mediķi. Lai nenoslogotu e-veselības portālu, kā arī lai piedāvātu papildus funkcijas, viens no Valmieras biznesa inkubatoru uzņēmumiem ir radījis integrētu informācijas platformu – vairāk Vidzemes televīzija. Uzņēmums asistentes jau pirms 5 gadiem, redzot, ka tiek veidota e-veselības sistēma, sāka veidot savu integrētu informācijas platformu, kas būtībā ir vēl viens veids, kā pieslēgties e-veselības sistēmē. Turklāt te ieviestas arī dažas papildu funkcijas. Ja sistēma nav pieejama, mēs viņu tā kā rindā saglabājam to pieprasījumu. Un tad, kad e-veselības sistēma ir atkal pieejama, tad automātiski sistēma jau apstrādā visu šos pieprasījumus. Andris Rozentāls teica, ka vēl bez viņa uzņēmuma izveidotās sistēmas ir pieejamas 4 līdzīgas, ko arī izmanto slimnīcas, ambulatorās iestādes un ģimenes ārsti. Ar šo sistēmu lielākoties strādājot poliklīnikas un slimnīcas. Andris teica, ka noderīgs bijis e-veselības izmēģinājuma gads, jau tā laikā izdarīt lielākā daļa uzlabojumu. Diezgan daudz arī lietoja tieši šo e-veselības portālu. Kas varbūt nebija plānots, ka tik daudz būs lietotāji tieši portālam, bija tomēr doma, ka šis portāls ir nu, tāds varbūt rezerves variants, ka, teiksim, ārstniecības iestādes un ārsts strādās tieši savās sistēmās. Valsts piedāvāto e-veselības portālu gan izmanto liela daļa mediķu. To starp arī ģimenes ārste Anna Mironovska, kur savus pacientus pieņem Dikļo, Zilajā Kalnā un Daugļos. Ja sākotnēji daudziem ģimenes ārstiem šķita, ka e-veselības dēļ dienā varēs pieņemt mazāku skaitu pacientu, tad šobrīd ārste teica, ka spēj izdarīt tik pat daudz, cik iepriekš. Ir ievērojami uzlabojies un tādas lielas problēmas vairs nav, nu par retam gadās, bet tiešām reti un arī ātrums ir uzlabojies un kļūdas praktiski nav. Protams, ir vēl daudz kas labojams tajā medikamentu sarakstā, bet es domāju, ka ar laiku to viņi arī izdarīs. Ģimenes ārste Anna Mironovska spriež, ka e-veselība gadu pēc tās ieviešanas ir kļuvis par ikdienu. Daktere teica, ka par lielisku šī sistēma kļūst tad, kad tajā būs iespēja apskatīt arī to informāciju, kas attiecas uz pacientam veiktajiem izmeklējumiem pie ārstiem speciālistiem. Kā zināms, iespēja izveidot elektroniskus nosūtījumus pie speciālistiem bija jāparādās jau ar šogadu, bet pagaidām ģimenes ārste nosūtījumus izsniedz papīra formā. Laura Akmentiņai, Mats Masakovskis, Vidzemes televīzija. Lēmums par atkritumu dedzināšanas rūpnīcas celtniecību Daugavpils pilsētas domē pieņemts jau 2017. Gadā, sakojot Eiropas Savienības noteiktajām direktīvām par atkritumu pārstrādi. Rūpnīcas būvniecība palīdzētu mazināt dabas resursu nodokļu paaugstināšanās ietekmi uz iedzīvotājiem. Tāpat arī ļautu daļu no sadedzināto atkritumu enerģijas pārstrādāt siltumenerģijā, novirzot to uz pilsētas siltumtīkliem. Taču Daugavpils pilsētas iedzīvotāji iestājušies pret būvniecības projektu. Lai gan veselu gadu Daugavpils pilsētas iedzīvotāji jautājumu par atkritumu dedzināšanas rūpnīcas būvniecību apspriešanā neiesaistījās īpaši aktīvi, Vides pāraudzības valsts birojs nu pat saņēmis vairāk kā 2000 iedzīvotāju parakstus pret rūpnīcas būvniecību pilsētas ķīmiku mikrorajonā, kur attālums no plānotās rūpnīcas līdz dzīvojamajām mājām ir vien 400 metri. Pilsētas iedzīvotājus šeit māc bažas par to, ka radīsies dabas piesārņojums un smaka, un solītie piesārņojumu mazinošie filtri situāciju nemainīs. A kde ir garantija, što nam potom snovu? Kur ir garantija, ka mums arī pēc tam palīdzēs? Mums teica, ka arī Eiropas Savienība vairs nepalīdzēs, un tad viss tas paliks pamests, tāpat kā ķīmiķu rajons. Nu, знаете, как-то последним мы не
Vai zināt, mēs pēdējā laikā ne īpaši ticam solījumiem, jo ir Eiropas direktīvas, kurām mūsu vadītāji akli seko, un es domāju, ka šis arī būs tas gadījums, lai gan šobrīd vēl nav uzsākta būvprojekta izstrāde un jautājums atrodas sabiedriskās apspriešanas stadijā un vēl nav pabeigta ietekmes uz vidi novērtēšanas procedūra, jautājums par atkritumu dedzināšanas rūpnīcas būvniecību pilsētā tiek arī politizēts. Lēmumu par projekta virzību un provizorisko objekta atrašanās vietu 2017. Gadā pieņēmis toreizējais pilsētas domes priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis, kurš šobrīd kopā ar pārstāvēto Latgales partiju uzskatāmi cīnās pret objekta izbūvi dzīvojamajā zonā, kamēr pilsētas vadība ir neizpratnē par pēkšņo iedzīvotāju negatīvo nostājumu. Pret būvniecības projektu nu jau savākti vairāk nekā 2000 iedzīvotāju parakstu, taču konflikti ap šo būvniecības objektu pilsētā joprojām turpinās. Jautājums par atkritumu dedzināšanas rūpnīcas būvniecību Daugavpils pilsētā tiek arī politizēts. Lēmumu par projekta virzību un 2017. Gadā pieņēmis toreizējais pilsētas domes priekšsēdētājs Jānis Lāčplēsis, kurš šobrīd kopā ar pārstāvēto Latgales partiju uzskatāmi cīnās pret objekta izbūvi dzīvojamajā zonā tās negatīvās ietekmes uz vidi dēļ, kamēr iedarbības uz vidi novērtēšanas dokumentu eksperti norāda, ka konkrētā vieta būvniecībai izvēlēta pamatoti. Ņemot vērā potenciālās jaudas, kādas šeit ir plānotas un tīklu kapacitātes, tas arī svarīgi no viņa tehniskā viedokļa, tika izvēlēta un piedāvāta no viņa puses šī vieta. 9. Janvārī Pilsētas būvniecības komisijas sēdē ar ziņojumu par plānotās atkritumu dedzināšanas rūpnīcas būvprojekta ietekmi uz vidi uzstājās Latgales partijas biedra Inguna Kokina, vēlreiz uzsverot Latgales partijas pozīciju šajā jautājumā pret objekta būvniecību dzīvojamajā zonā un nepieciešamību projektu turpināt, tomēr iznesot objektu ārpus pilsētas robežām. Taču komisijas sēdē negaidīts pavērsiens bija pilsētas domes deputāta Andreja Elksniņa apkopotais materiāls par šo lietu. Izrādās, ka 2014. Gadā pilsētas dome, kuras priekšsēdētājs tolaik bijis Jānis Lāčplēsis, izdevusi saistošos noteikumus par atkritumu dedzināšanas aizliegumu pilsētas teritorijā, kas ir bijis pārkāps no Jāņa Lāčplēša puses. Pats Jānis Lāčplēsis intervijā uzsvēra, ka šis jautājums ir kārtējo politisko interešu lobēšana un Lāčplēša kunga nepatiesa apmelošana. Šobrīd pilsētas vadība kārtējo reizi nenonāk līdz problēmas būtībai. Ir jāizprot, kas Daugavpils pilsētas iedzīvotājos ir radījis pārliecību par atkritumu dedzināšanas rūpniecības kaitīgumu videi. Ja šī pasaulē plaši izplatītā prakse un arī vides speciālisti atzīst, ka kaitējums dabai netiks nodarīts. Vēl jāpiemin fakts, ka šajā pat dienā jaunajam Latgales partijas biedram Ņikitam Aleksejevam 5:00 no rīta tika aizdedzināta privātā automašīna. Pēc valsts policijas ierašanās konstatēts, ka mašīna aizdedzināta ļaunprātīgi, un jaunais partijas biedrs šo notikumu sasaista ar savu lielo iniciatīvu jautājumā pret atkritumu dedzināšanas rūpniecības celtniecību Ķīmiku mikrorajonā. Pēdējā laikā es nodarbojos ķīmijas mikrorajonā, lai pretojot, lai neuzbūvētu reģenerācijas katlamā. Un ļoti, ļoti skaļi izteicos par dažādu politiku uzvedību un rīcībām. Un uzskatu, ka tas var būt saistīts tieši ar to, vienkārši, lai parādītu, lai es aizvērtu mutē. Nu, ja viņi domā, ka es ar to aizvērtu mutē neko nedarīšu, viņi ļoti kļūdēs, jo tas mani mūdina vēl vairāk un stingrāk strādāt, lai tomēr rūpnīca nebūtu Daugavpils pilsētā. Uz jautājumu par Lāčplēša kunga atbildību ar atkritumu dedzināšanas rūpnīcas celtniecību saistītajos jautājumos, jaunais partijas biedrs atbildēja, ka kamēr pilsētas domes opozīcijas argumentiem nebūs 100% pamatojuma, viņš tam neticēšot, jo šī nesot pirmā reize, kad Lāčplēša kungs tiekot apmelots. Jautājums nākamajā nedēļā tiks skatīts arī Pilsētu būvniecības un vides attīstības komisijā. Simtu 35 nokostas un 45 savainotas saites. Tik lielus postījumus saitkopības saimniecībām vilki nodarījuši pērni. Jau vairākus gadus lopkopji meklē risinājumus, kā ganāmpulkus pasargāt, cerot arī uz valsts atbalstu. Tā kā atbildība par vilku populāciju ir sadrumstalota un uzticēta vairākām instancēm, vienota risinājuma joprojām nav. Šajā medību sezonā nobedīts jau 221 plēsējs no 280 medījumo vilku limiti, vairāk skaidro Santa Baumana.
Šīs privzemnieku pagasts saimniecībā Silvas ir jēru laiks. Aidu ganāmpulku papildinājuši jau 40 dzīvnieki. Pašas mazākos saimniekiem nācies pat izbarot. Šobrīd gan aidkopjiem tā nav vienīgā rūpe. Pērnā gada nogalē vilki nokoda 7 grūstnes Latvijas tumšgalvas aitu mātes, kas ganījās aplokā netālu no mājas. Plēsēju uzbrukumu ganāmpulks piedzīvoja arī pirms nepilniem 2 gadiem, kad vilks aplosīja 12 dzīvniekus, nodrot zaudējumus vairāku 1000 eiro apmērā. Par plēsēju aktivitāti cilvēki no visas Latvijas ziņo arī sociālajos tīklos, un, kā redzams, ir arvien vairāk gadījumu, kad vilku uzbrūk ne tikai aitām, bet arī mājas suņiem. Lai savu saimniecību pasargātu, aitkopi pielieto dažādas metodes, uzstāt žogus, izmanto petardes, iegādājas īpašas šķirnes sargsuņas un pat norīko mednieku dežūras. Paisardzības līdzekli, ko mēs izmantojam, lūk šo te mašīnu, pēc tam ganībās likām rādio. Un mainījām, un viena mums ir augšā vēl pie šķūna, ko mēs mainījām divas mašīnas, lai akumulators nenosēžās. Tad viņi tika pārvietoti. Rādio šito uzliek? Rādio uzliek, jā, tā normāli pa nakti. Tikai pārvietot citās vietās. Pirmo rītu, kur vairāk runā. No aitas sargā arī elektriskais gans, un jau trešo gadu savu ganāmpulku saimnieku apdrošina. Tiesa gan, negodprātīgo lopkopi dēļ, kuri cenš apkrāpt apdrošinātājus, polis cenas vairāk kārt pieaugušas. Latvija ir arī vienīgā valsts Eiropā, kur par vilku noplēstām aitām saimnieki nesaņem kompensācijas un atbalstu prevencijas pasākumiem. Arī lauku atbalsta dienestu projekts par žogu būvniecību nesot pilnībā pārdomāts, jo tie aitkopi, kuri nomā platības vai aitas gan aizsargājumās dabas teritorijās, stacionāros žogus būvēt nevar. Un arī Latgalē ir tāda pati problēma. Pēdējo 2 gadu laikā vilku uzbrukumu skaits saimniecībām pieaudzis 2 reizes un aizvien biežāk no tiem cieš arī mājas suņi. Tā kā līdz šim iedzīvotāji ir bijuši visai kūtri un daudzi uzbrukumi nemaz nav reģistrēti un analizēti, Valsts meža dienests vērsās pie sabiedrības ar mudinājumu ziņot par notikušajiem uzbrukumiem aktīvāk. Precīzāki dati palīdzēs Latvijā, līdzīgi kā citvieta Eiropā, par šādu veidu zaudējumiem ieviest arī kompensācijas. Pērn vilki krietni biežāk uzbrukuši mājas suņiem. Vecākā paudze atminas, ka kas līdzīgs novērots pēckara gados, kad vilkiem trūka barības. Speciālisti min, ka pašlaik viens no iemesliem varētu būt Āfrikas cūku mēris, kas mazina meža cūku skaitu. Vilku uzbrukumu pagājušajā gadā savam mājas mīlulim atminas Rēzeknes noda pušas pagasta iedzīvotājs Vitālijs Butlers. Vai viņa tik populācija ir tik liela? Ka īskīda sātā, ka nav ko ašt, vai nu, kaut kus vai kaut kur iekļieduši, kā saka, no molas. Līdz šim liela daļa plēsēja uzbrukumu noklusēti atbildīgo institūciju sadrumstalotības dēļ, gan tāpēc, ka Latvijā atšķirībā no citām Eiropas valstīm cietušajiem nav paredzētas kompensācijas un iedzīvotāji ziņošanu uzskata par bezjēdzīgu. Valsts meža dienests gan mudina tik un tā par uzbrukumiem ziņot, tā maksimāli reģistrējot un identificējot plēsēju DNS, situāciju varētu mainīt. Šos DNS paraugus mēs sākām ņemt tikai 2018. Gadā. Iepriekš uzbrucēji tika identificēti pēc dažādām citādām pazīmēm. Un tikai pierādot, ka plēsēji tiešām regulāri uzbrūk, mēs varēsim iespējams nākotnē saņemt šīs kompensācijas. Noteikti ir katram ir jāziņo, lai varētu, varētu identificēt, ka tas ir bijis vilks. Varbūt, ka tiešām jūs vajadzētu arī izšaut, jo tad būs arī nu, atļaujas vairāk iedos, varēs ar jiem tikt galā. Un raidījuma noslēgumā vēl par kādām dzimšanas dienas svinībām. 18 gadu dzimšanas diena nosvinējusi Latvijā populārākā lāču meitene Ilzīte. Viņas māte no mazā lāču bērna tūlīt pēc dzimšanas atteicās un viņu uzaudzināja zvērkopa Velga Vītola. Līgatnes dabas takās sveikt jubilāri bija ieradies kuplas apsveicēja pulks. Lācinē ar gardu muti notiesāja zvērkopas Velgas Vītolas sarūpēto svētku torti. Uz Ilzītes dzimšanas dienas svinībām ar gardumiem devās arī Vidzemes televīzija. Zvērkope Velga Vītola šorīt cēlusies jau agri, lai savai trešajai meitai sarūpētu dzimšanas dienas kūku. Tā pagatavota no dažādiem Ilzītes iecienītiem gardumiem. Te ir Latvijas lasis, Norvēģu lasis, skumriet, rēknā, tad ir kārumiņi, kā jūs redzat, jā, rieksti, viņai ļoti garšo rieksti, odziņas reku no atvestās no kolēģiem, vārds ir Ilzīte no Krabinuiņām un pa vidu lācenes, nu viss pie ogām piedē. Nu kā, taču tas ir pasmukoties svētki. Ikdienā varēja stābuls, burkāns, tur kaut ko tādu, bet svētkos ādam svētku pusdienas. Pēc tam, kad zvērko
apkopes svētku kūku nogādāja Ilzītes voljērā, Lācene ar prieku devās to nogaršot. Šie ir svētki gan Lācenei, gan arī Velgai, jo pirms 18 gadiem rokās paņemot vien 500 gramu smago lāču bērnu, viņa nemaz neticēja, ka izdosies. Man no zooloģiskā dārza vētārsti deva padomus, viņa saka, Velga, neņem tev, tas nekad neizdosies, to nevar izdarīt, un nu tā vai ne, bet es jau gribēju drīzāk uz to Lācenu paskatīties, neticot, ka viņa īsti, nu ka vispār, ka man kāds izredz. Bet tas ir brīnums, kas vienkārši notiek. Tu viņu paņem rokā un burtīs pēc pāris stundām, tu jūties, ka tas ir tavs bērns. Man pat gribētos apgalvot, ja, ka Velga Vītola varbūt pat ir vienīgā visā pasaulē. Cilvēks, kas ir patiešām izaudzinājis lāču mazuli no paša pirmā dzimšanas brīža. Jo citas ziņas par tādām lietām nav. Ir, ka, protams, tur tādi puslielāki mazuļi, bet ka tiešām tikko piedzimis mazuls cilvēka rokās izaudzis pa lielu, stipru lāci, ja, kuram šodien varam svinēt 18 gadus. Un tas ir tāds liels notikums. Tāda lūk ir bijusi šī nedēļa Latvijas novados. Tiekamies raidījumā Nedēļa Latvijā jau atkal tieši pēc nedēļas sestdienas vakarā pulksten 9:00 kanālā RTV.